Hello. Holy shit, that's loud. Well, it looks loud. Yeah. I'm gonna try and play like this, and I don't know how loud it will be or how good the webcam will be. Because for some reason it looks like garbage. I actually forgot in which language did I speak in the intro, so Nice. Thoughts. Hey dear tribal dancing and trees. Būtu ātrāk to pirmo novācis, tad būtu novācis arī to pēdējo, kas bija. Vai ne? Nu, blin, tur reāli tā kā bots pastījies uz viņu un pēc tam gaidīja kaut kādu pusminūtu. Reakcija, jebau! Njū. Fails maz vai sanāca? Labi, ka es ierakstu. Konekti minus es. Viens mugurā. Monstrijā. Zin. Feis, nu! YES! Oh my god! Blin, man tā sirds dauzās. Ak, tu dievs. Pirms kāds aizu dabūjis, gan es divus dabūju. Ķeram. Jā. Palas. Kam? Bambis tā ir ramp. Ok. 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 Palas. Palas, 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 palas. Manis palas. Don't kill the last one. Don't kill the last one. Hey, dude. Haha, you missed. Gan arī zēsu parāvi. Pideras, tu jupanesēji numirst. Ar lielāko prieku nebūs jums vairāk normāli komandu spēlētā. Go fuck yourself. Fuck you too, bitch. No, you. Suck my ass. Yeah, you motherfucker. Блин, ну зэ, дай, ну десен хп отстай, меркете. О! Вау, ты мне керрио, бля. Ага, керрио, и мы петру стен скиллс ла керрио, то. А то, мне кажется, это с гриди. Ну, ну, алмост.
Ne, pastāsts, viņiem pretiniekiem profesionāli komandas biedrs ir, ne? Minus viens skill. ZD, es tev bumbi iemetu viņiem sejā. Tā es ātri paskatos, kā man... Opa, viss. Blin, viņi arī šito iztaisīja ciet. Tur vairs nevar paslēpties. Paga, Arni? Es tāpēc tam WhatsAppā aizsūtīšu šito te klipiņu, kur man lode trāpīja. Un kur man viņš reģistrēja, ka izšauja cauri. Pilnīgi broken CS. Paskatījās. Nē, nu fuj, nu kas tas ir? Zaibal, bļaj, zaudu huiņu! Gandrīz jau bija. Nē, nu sinikā, tad kad es šau man roka tā paslīdēju sūdos. Principu sejm. Sātri pamēģināšu apkārt apskrēt. Ej, ba, nesanāca nozūs. Priecīgs, ka es uzlaku ierakstīt tieši šito. Iedu nazi pie pauri. Laiks iet.